Re, viss ēters ir te! Labrīt, ir 7:01 minūte, sniegots rīts visā Latvijā, un kā redzams, visi Latvijas lielākie ceļi ir ar sarežģītiem braukšanas apstākļiem. Šobrīd Kurzemē gan snikšana daudzviet sāk mitēties, bet valsts centrālajā un austrumu daļā tā turpināsies vēl vairākas stundas. Un nokrišņu kartē arī redzams, kā plašā sniega mākoņa zona šķērso Latviju. Dienas gaitā tā atkāpsies tālāk uz austrumiem. Kurzemē debesis skaidrosies, bet citviet gan arī snikšanai mitējoties joprojām būs mākoņains un pelēcīgs laiks. Gaisa temperatūra pēcpusdienā Kurzemē sasniegs +2, +3 grādus, līdz ar to tur sniegs sāks būtiskāk, straujāk kust, bet valsts centrālajā un austrumu daļā temperatūra ap 0, +1 grādu. Un tā kā snikšana turpināsies un būs stipra, sniega kārta valsts austrumu daļā vietām pieaugs pat par 10 centimetriem. Un zem lielā sniega svara, jo sniegs ir slapš, var lūst koku zāri un atsevišķi koki var tikt pārrautas elektrolīnijas. Un, protams, autovadītājiem kājām gājējiem satiksme šorīt ir lēna, slidena un sarežģīta. Rīgā līdzīgi vēl tuvākajās stundās turpināsies snikšana, bet pēcpusdienā apmācies laiks un bez nokrišņiem temperatūra svārstīsies ap +1 grādu. Vēl īsi par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī lielākajā valsts daļā sals 0-4 grādi, tikai vietām piekrastē temperatūra saglabāsies ap +2 grādiem, dienā -1, +5 grādi, vietām pavisam nedaudz līs. Un trešdien līdzīgi austrumos naktī sals līdz -5 grādiem, bet dienā atkusnis visā Latvijā. Pēc brīža var kolēģiem arī vairāk runāsim par laikapstākļiem turpmāk šajā.